Re, viss ēters ir te! Lielas briesmas putnukopībai. Pirmo reizi Latvijā konstatēta augsti patogēnā putnu gripa. Tā konstatēta savvaļas putniem, diviem mirušiem gulbiem, kas atrasti Dzintaru pludmalē. Putnu gripa putniem ir gandrīz 100% nāvējoša. Cilvēkiem tā nav bīstama. Speciālisti brīdina, pašlaik ir ļoti augsti riski mājputnu audzētājiem gan lieliem, gan maziem. Tēma turpina Judīta Čunka. Pārtikas un veterinārā dienas speciālisti uzsver, mājputnus vairs nedrīkst laist ārā, tie jātur kūtīs, tiem nedrīkst būt saskara ar savvaļas putniem, īpaši ūdens putniem, pīlēm, zosīm, gulbiem, kuri pēc zinātniskiem datiem ir galvenie putnu gripas vīrusa pārnēsētāji. Grozījums ministra kabineta noteikumos, kas putnu turēšana telpās noteiks kā obligātu prasību, varētu pieņemt jau ceturtdien. Latvijā tā ir pirmo reizi. Un tas manā skatījumā ir ļoti nopietns signāls mūsu putnu audzētājiem, putnu sektoram, arī mazajiem zoodārziem, putnu turētājiem īpaši pievērst uzmanību šiem biodrošības pasākumiem. Ja šis putnu gripas augsti patogēnais putnu gripas vīrus nonāk putnukopības saimniecībās, tā ir traģēdija gan putnu audzētājiem, uzņēmumam, par ko ļoti, ļoti bažīgi ir putnukopības industrijas pārstāvi. Pēc pārtikas un veterinārā dienesta datiem Latvijā ir vairāk nekā 6 miljoni mājputnu. Ir 30 lielas saimniecības, kur audzē vairāk nekā 10 tūkstoši putnu. Un šajās 30 saimniecībās mīt 95% no visiem Latvijas mājputniem. Augsti patogēnā putnu gripa ir ļoti lipīga, ar strauju gaitu un gandrīz vienmēr nāvējoša. Cilvēkam putnu gripa nav bīstama. Putns ir saguris, izpūrusi spalva, nēd, nedzer, apsārtumi, aizsmakums. Un arī tikpat labi bez šīm pazīmēm var būt pēkšņi nāve. Turpretī savaļas putni var neizrādīt klīniskās pazīmes. Vīrus šobrīd konstatēts 20 Eiropas Savienības valstīs. 2016. un 17. Gadā, kad Eiropas Savienība piemeklēja putnu gripas vilnis, vienīgi Latvija un Igaunija palika slimības neskartas. Toreiz Eiropas putnukopības nozare cieta milzīgus zaudējumus, jo bija jālikvidē mājputni 1300 novietnēs. Lielie uzņēmumi jau sen gatavojās putnu gripai. Tur biodrošības prasības ir ļoti stingras, bet mums ir ļoti daudz arī mazās saimniecības un privātie putnu turētāji. Izslēgt kontakts ar kādiem savais putniem, nākošais skatīties, ko ienes iekšā kūtiņā. Arī pašam jāsako savai apautīrībai, dezinfekcijai. Pārtikas un veterinārais dienests aicina ziņot par slimiem vai atrastiem beigtiem savvaļas ūdensputniem. Nekādā gadījumā tos nedrīkst aiztikt vai pārvietot vai nogādāt patversmē, jo, ja putns ir inficēts, to pārvietojot palīdzam infekcijai izplatīties. Judīta Čunka, Ivans Milovs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.